Re, viss ēters ir te! No 63% līdz 93%. Par šādu ievērojumu apjomu audzis kādas skolnieces centralizētā eksāmena vērtējums pēc tā pārsūdzēšanas. Viņa ir viena no vairāk nekā 70 nu jau bijušajiem vidusskolēniem, kas šogad eksāmena rezultātus apstrīdēja. Kā radusies tik būtiska atšķirība skolēnu zināšanu novērtēšanā un kā to vērtē pašā valsts izglītības satura centrā vairāk Vitas Anstrates sižetā? Eksāmenu rezultātus šogad pārvērtēt lūdzis 71 skolēns, kas ir mazāk nekā, piemēram, pirms gada. Eksāmena rezultātus latviešu valodā šogad pārsūdzējusi arī kāda Rīgas skolas absolvente. Man rokās ir šī gada latviešu valodas centralizētais eksāmens. Jaunieti apstrīdēja savākto punktu skaitu šajā eksāmena otrajā daļā, kurā jādemonstrē savas zināšanas, nevis vienkārši jāsaliek pieturzīmes. Un pēc apelācijas novērtējums viņai šajā daļā pacelts visai būtiski par veseliem 30%. Jeb no 63% uz 93% pareizu atbilžu. Būtiski palielinot arī eksāmena galīgos rezultātus. Tā kā šis vērtējums ievērojami atšķiras no sākotnējā, ģimene valsts izglītības satura centram lūgusi to paskaidrot. Tur sākotnēji atbildēts, ka izmaiņas radušās tehnisku iemeslu dēļ. Atbilde bija tāda, ka tur esot radusies kļūme tajā, ka esot slikti ieskanāts darbs, vērtētājs daļu darba neesot redzējis, esot it kā ziņojis visam par to, ka kaut ko nevar redzēt, bet nākamais cilvēks nav darījis neko, lai piemēram šo darbu pārskanētu un nosūtītu. Man arī saka, ja jūs saprotiet, ir ļoti noslogoti. Covid laiks ir ļoti karsts, mums jāieskanē daudz tūkstoši darbi. Vēlāk konkrēto gadījumu pētot padziļināti noskaidrots, ka tehniskas kļūmes gan nav. Tā vietā runa bijusi par novērtētāju subjektīvo viedokli. Eksāmenu otro daļu vērtē viens cilvēks, kas divos uzdevumos ielicis vērtējumu nulle. Veicot neatkarīgu pārvērtēšanu abos uzdevumos, piešķirts gandrīz maksimālais punktu skaits. Šis ir patiešām nozīmīgs paaugstinājums, bet manuprāt, kad ir ļoti kvalitatīvi vērtēta šī neatkarīgā ekspertīze šim konkrētam rezultātam, līdz ar to labi, kad skolēns pats arī ir aicinājis pievērst tam uzmanību. Lai gan Kristīnes meitas gadījumā izrādījās, ka tehniskās problēmas nebija pie vainas, kopumā tās šogad novērotas biežāk, īpaši bioloģijas eksāmenā. Piemēram, darbs ir ticis nekvalitatīvi ieskenēts un tāpēc nav salasāms. Mums ir 50 līdz 60 tūkstoši eksāmenu darbu vienā mēnesī. Un es nenoliekšu, ka manuprāt sagaidīt, ka viņi visi tiks ieskanēti bez tehniskām problēmām, ir diezgan utopiski šobrīd. Patiesībā šāda starpība ļoti ietekmē potenciālā studenta iespēju, piemēram, iekļūt budžeta grupā vai saņemt tiešām kādu stipendiju, kur šie centralizēti eksāmeni rezultāti ir svarīgi. Vai, piemēram, mūsu gadījumā tieši latviešu valodas eksāmeni rezultāts var būt izšķiroši. Un no tā vai vērtētājs ziņos par nesalasāmo darbu un kā valsts izglītības satura centrs reaģēs, lielā mērā var izšķirties gala rezultāts. Vita Anstrate, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.